Nepietiekamais slodžu skaits un atalgojums arī kļūst par iemeslu, kāpēc laukos nav jauno skolotāju. Manodas novada Vestiens pamatskolā skolotāji uzskata, ka tuvākajos gados sarūkošā audzēkņu skaita dēļ skolotāja darba apjoms nepalielināsies un paliks strādāt tie, kuri jau strādā. Pedagogi spiest atzīt, ka lauku skolotāja atalgojums nevar konkurēt ar to algu, ko jaunie speciālisti var nopelnīt pilsētas skolās. Turpina Vidzemes televīzija. No teju 600 Madonas novadā strādājošajiem pedagogiem trešā daļa ir vecāki par 55 gadiem. Gados jaunie skolotāji pārsvarā strādā sākuma skolas posmā. Lai arī novada 19 skolās pašlaik skolotāju pietiek, daļai aizejot pensijā, jaunos pedagogus laukos piesaistīt nebūs viegli. Ja arī kāds ir šis jaunais pedagogs, kurš ir gatavs strādāt šajā jomā un skolā, tad dažkārt ir diezgan grūti tajā brīdī šo piedāvājumu viņam atrast, kur viņam ienākt. Un otra puse ir arī tā, ka ir jautājums, ko tam skolotājiem šim jauniem tu vari piedāvāt. Inga Stradiņa Vestienas pamatskolā pašlaik ir jaunākā skolotāja. Pirms vairāk nekā 20 gadiem pati beigusi šo skolu un uzskata, ka šobrīd lauku skolās jaunos pedagogus iespējams piesaistīt vairāk balstoties uz emocionāliem, neracionāliem apsvērumiem. Arī viņu Vestienā tur skaistā tīrā vide, dzimtās puses patriotisms, nevis algas lapiņas saturs. Pragmatisku tiešām tādu apsvērumu diez vai te būtu ko atrast. Man šķiet, ka tas vairāk ir tiešām emocionāli un patriotiski. Raksturojot savu kolektīvu, direktori atzīst, ka tas ir gana stabils un nemainīgs jau gadiem. Ir bijuši jaunie, kas atnāk, bet nereti arī aiziet. Laukos bieži vien jāstrādā apvienotajās klasēs, kas jaunam speciālistam nav viegli. Turklāt atalgojuma sistēma valstī joprojām nav godīga starp lauku un pilsētas skolām, uzskata pieredzējusi iestādes vadītāja. Nenoliedzami lauku skolā darba samaksa ir zemāka nekā pilsētās, jo algas likme ir zemākā ministru kabineta noteiktajā līmenī. Šobrīd, protams, tā ir 420 eiro, bet pilsētā šī likme tiek paaugstināta. No pērnā gada Madonas novada 5 vidusskolu absolventiem, pedagogu profesiju izvēlējušies 18 jaunieši. Dzintra Stradiņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija.